Te būs 5 triki datoru lietotājiem. Vai tu zināji, ka nospiežot šo Windows pogu un klavitūras bultiņas, tu vari pārvietot logu pēc vajadzības. Teiks, nospiežot leju, tas pazaudē savu pilnizmēru režīmu, pa kreisi nospiežot sadalēs tur, pa labu cakal aiziet turieni, uz leju tas minimizējas, uz augšu cakal paliek pa pilnu ekrānu. Tādā veidā ir ļoti viegli vienu logu novietot kreisajā pusē, otru labajā pusē, lai viegli būtu pārskatīt un viegli arī pārmētot šo logu pa dažādiem ekrāniem. Triks numur 2. Mana mīļākā poga F6. Tātad, ja tu esi pārlūkā un ja tu kaut ko dari, teiksim, nezinu, raksti komentāru, tu jebkurā brīdī var nospiest F6 un tiks iekrāsot šis augšējais navigācijas logs un uzreiz var rakstīt, kur tu vēlēs nonākt, teiksim, ambex.lv. Tātad, tas ir veids, kā tu bez pieskaršanās spēlēji vari viegli lēkāt pa dažādām lapām. Triks numur 3. Pārlūka vēstures dzēšana. Tas gan strādā tikai uz pārlūku Chrome, bet noderīga lieta. Teiksim, ja tu nospied Ctrl, Shift un Delete, tas uzreiz atver vietu, kur tu var dzēst vai cookies, vai vēsturi, vai kešotus datus, var dzēst par visu periodu vai pēdējo stundu, kā tu vēlies, un tas ir tas pats, ko tu atver savu settingiem, bet daudz ērtākā veidā pieejams. Triks numur 4. Vairāk failu pārsaukšana vienlaicīgi. Es vēl neesmu atradis tam praktisko pielietojumu, bet vienalga interesanta lieta. Tad iedomājies, ja tu ja te 4 faili, tu no tiem iekrāso 3, nospied F2, tu uzrakst šeit, teiksim, mans files, nospied Enter, un pēkšņi viņš pārsauc visu 3 failus vienlaicīgi un katram pildus beigās viņa kārtas numuru. Tad, ja tu atrod un pielietojumu, uzrakst komentārā, bet vienalga man patīk šis triks. Un te būs triks numur 5, kas tiešām jāzina katram, kā pārvaldīt programmas, kuras sākas kopā ar datoru. Tad nospiežam Ctrl, Shift un Escape, un tas atver šo tasku jeb uzdevumu pārvaldes rīku. Te mēs redzam, kādi ir aktīvi procesi, kādi ir performance, kāds ir startup, un šeit mēs varam no visām programmām, kuras ir tā kā sagatavotas, lai viņas sāktos kopā ar datoru, mēs varam izvēlēties, kuras sākas, kuras nē. Piemēram, man tiekos Logitech drivers. Es bez viņu varu iztikt, es nospiešu viņam uz labo pogu un disable. Un, teiks, paņem NordVPN, man uzreiz nevajag, lai viņš sāks pats par sevi. Tālruņa saiti man to nevajag uzreiz, lai viņš sāks pats par sevi. Un Dockeri arī nē, un Descriptu arī nē, un Adobe īstenībā arī nē. Viss, ko man vajadzēs, es atvēršu pats, un tā man sistēma netiks liekt noslogot. Tas arī viss, ja tev patīk šie triks, pie laika sekošam kanālam, un drīzumā būs jauni tehniskie padomi.